Daudzviet Latvijā šorīt joprojām braukšanas apstākļi ir sarežģīti, ceļi ir slīdeni, piesnieguši, līdz ar to autovadītājiem ir jābūt uzmanīgiem. Un šobrīd gaisa temperatūra Latvijā svārstās ap 0 grādiem, vietām ir novērojami nokrišņi, un piekrastē pakāpeniski arī pastiprinās vējš, bet dienas laikā vairāk nokrišņus sagaidīsim valsts austrumos. Tur tas būs gan slaps sniegs, gan arī sniegs, bet nelieli nokrišņi ir gaidām arī valsts rietumu daļā. Dienā arī gaisa temperatūra lielākoties svārstīsies ap 0 grādiem, piekrastē vēja brāzmas pastiprināsies līdz 14 metriem sekundē, un vairāk nokrišņi tātad gaidām valsts austrumos. Debesis arī lielākoties būs mākoņainas, bet dažbrīd arī tas skaidrosies, un starp mākoņiem izlauzīsies arī kāds saules stars. Rīgā arī galvaspilsētā arī temperatūra svārstīsies ap 0 grādiem, ik pa brīdim ir gaidāms gan sniegs, gan slaps sniegs, un šobrīd prognozes liecina, ka no piektdienas laikapstākļi jau nedaudz pamainīsies, jo nokrišņu kļūs mazāk un pie mums ieplūdīs augstāka gaisa masa. Līdz ar to termometra stabiņš sāks straujāk slidēt uz leju. Naktīs gaisa temperatūra vietām pazemināsies pat līdz -5, -10 grādiem un augstāks laiks ir gaidāms Latvijas austrumos. Un tad vairāk par katru dienu. Piektdienas naktī gaisa temperatūra no -5 līdz +1 grādam, dienā -4, +2 grādi, sestdien jau vēl krietni augstāks. Naktī valsts austrumos vietām gaisa sadzisīs pat līdz -10 grādiem, bet dienā temperatūra svārstīsies no 0 līdz -4 grādiem. Un tā kā sestdien arī jau nedaudz vējaināks, tad pēc sajūtām varētu šķist, ka ir vēl nedaudz augstāks. Un šobrīd prognozes liecina, ka neliels sala periods ir gaidāms arī nākamajā.